Re! Viss ēters ir te! Padomju pieminekļa Pārdaugavā nojaukšanas darbi rita ātrāk nekā cerēts, un jau novembra sākumā daļa Uzvaras parka atkal varētu būt pieejama gājējiem. Pieminekļa skulptūras un to postaments nojaukts, nogāztais obelisks ir izvilkts no baseina un demontēts, un jau nākamnedēļ iecerēts sākt aizbērt baseina areālu. Un plašākā ir Skinces reportāžā no pieminekļa pakājas, kas ir arī pirmā reize pēc pieminekļa nogāšanas, kad tur ļauts ielūkoties žurnālistiem. Ekskavātors, frontālais iekrāvējs un drupinātājs, un kravas auto, kas izved sadrupinātās šķembas, lai tās izmantotu ceļu būvē. Šīs tehnikas vienības un to vadītāji arī ir tie, kas kādreizējā pieminekļa laukumā katru rītu jau pusastoņos sāk darbu un strādā līdz tumsai. Gandrīz nekas vairs neatgādina par augsto tēlu un skulptūru grupu. Tā vietā ir smilšu akmeņu un metāla konstrukciju kaudzes. Vietā, kur es šobrīd stāvu, bija ūdens. Šeit visapkārt atradās apjomīgais baseins, vairāk nekā viena hektāra platībā, un stēle iegāzās šeit, no manis pa kreisi. Baseins ir 4 metrus dziļš, bet stēle triecienā ietriecās vēl 3 metrus dziļāk zemē, un tās izcelšana bija atsevišķa operācija. Tagad no stēles pāri nav palicis nekas. Oranžais ekskavātors stāv vietā, kur atradās tās pamati. Vienīgais, kas vēl atgādina par pieminekļa kompleksu, ir baseins. Nākamnedēļ no tā tiks izsūknēts atlikušais ūdens un sāks tā aizbēršana. Un ļoti saudabīga ir kolekcija, kas ir atrasta baseinā nolaižot ūdeni. Te ir skolas laika krēsls, skrejritenis, ritenis, visticamāk zakts, vairākas vecās labās Nokijas jeb mobilie tālruņi ar podziņām un pat Ļeņina krūštēls. Būvnieki cer, ka laiks pieturēsies labs un darbs varēs turpināt raiti, bet salam sākoties būs tehnoloģiskais pārtraukums. Tāpēc jau mēneša beigās varētu lemt par sētas perimetra samazināšanu. Proti, daļa pārka atkal būs pieejama ikvienam, un iežogots būs tikai pats laukums ap bijušo pieminekli un baseinu. Skatīsimies, jā, jo skaidrs, ja aktīva darba nenotiek un faktiski visa augšējā daļa demontēta, tad vairs nav nepieciešams šādā perimetrā nodrošināt drošības žogu. Un attiecīgi galvenais būs, lai tikai tur, kur ir kaut kāda līmeņa starpība, lai tur cilvēki nestaigātu un neapdraudātu savu drošību. Virzemes daļā demontāžu pabeigta par 95%. Būvnieks ļoti apņēmīgi dara to, kas līgumā paredzēts, un mums nav šaubu par to, ka tas, kas ir nolīgs, ka tas tiks izpildīts. Uzvaras parka pilnīga pārveide izmaksās vairāk nekā 2 miljonus eiro. 268 tūkstošus pieminekļa nojaukšanai ziedoja iedzīvotāji. Aiki Incēns Kupč, Latvijas televīzija.